Latvijā šobrīd ir gandrīz 86 tūkstoši iedzīvotāji, kuri atzīti par trūcīgiem. Un visas pašvaldības kopumā sociālajos pabalstos šiem trūcīgajiem cilvēkiem izmaksā mēnesī gandrīz 2,5 miljonus latu. Jā, nu summa izklausās ļoti iespaidīga, bet reizēm tas trūcīgā statusa saņemšanas process ir gana apgrūtināts un sarežģīts. Es nesaku, tam jābūt ir paviršam, un tomēr ir mazliet dīvaini, ja, piemēram, trūcīgā statusa piešķiršanai par grūtu un par sarežģītu izrādās izspraukties pa tiem likuma vārtiņiem, un tad pat viens vecs mopēds var būt liktenīgs. Skatāmies stāstu. Ja jums ir 10 gadus vecs auto, jūs varat pretendēt uz sociālo pabalstu, bet ja jums ir lūk šāds te mopēds, tad jūs esat pārāk turīgs un pabalsts jums nespīd. Šādā situācijā nokļūst Gunārs Konstants, kurš dzīvo kopā ar savu dēlu invalīdu. Ģimenes budžets mēnesī ir 220 lati. Pērn Konstanta kungs ziemas mēnešos Rīgā saņēma sociālo pabalstu, lai nomaksātu lielos apkurs rēķinus, bet šogad tas atteikts, jo lūk, viņam taču esot mopēds. Tas nekas, ka transporta līdzeklis nemaz īsti nestrādā. Pateica, ka sakarā ar Rīgas lēmumu 202 no 15. Janvara, kad tikai mašīnas ir transporta līdzeklis. Tā kā tad jūs esat ar savu mopēdu bagātāks? Ja? Jā, mopēdu es esmu bagātnieku. Rīgas domes saistošie noteikumi paredz, uz sociālo pabalstu var pretendēt personas, kuru īpašumā ir viena airu laiva, viegla automobīļa piekabe un viens vieglais automobīls, kas nav jaunāks par 10 gadiem, un viens velosipēds. Par mopēdiem un motocikliem noteikumos nekas nav rakstīts. Tā ir skaidri redzama kļūda saistošajās noteikumos, kas steidzami jālabo. Kopā ar Konstanta kungu dodamies pie Rīgas domes ierēģiem uzdot neērtus jautājumus. Šī gadījumā es ieteiktu kungam ar savu izklāstu, savu redzējumu par to, kāpēc viņam nevarētu tikt piešķirts kāds pabalsts, vērsties Rīgas domes labklājības departamentā, kur Rīgas sociālā dienesta pieņem to lēmumu, jūs variet apstrīdēt. Stop! Mēs šobrīd atrodamies labklājības departamentā. Es jau griežos pie savā tur rajonā. Jā. Salnas ielā, jā. Pie tās priekšnieces. Mm-hmm. Tā izvanījās uz visiem šitiem kaut kādi divus telefonus. Viņa vēl lūdza, vai drīkst runāt, vai pieejamšana viņiem, mm-hmm. pieejams viņu. Un te viņa izstāstīja šito, un tie arī apstiprināja, ka jā, viss pareizi. Mm-hmm. Mutiski jūs nekādu pārsūdzību nevariet iesniegt. Tikko redzējām birokrātijas paraugstundu. Ja problēma nav uzrakstīta uz papīra, tad tā vienkārši neeksistē. Tas, ka ierēģi priekšā stāvēja un runāja dzīves cilvēks, neko nenozīmē. Konstanta kungam jāraksta oficiāls iesniegums par kļūdu Rīgas domes saistošajos noteikumos, un tad tiks domāts, ko darīt tālāk. Acīm redzot, ierēģa paša iniciatīva risināt problēmu ir nulles līmenī. Es nezinu, vai tā ir kļūda. No acīm redzot, nav Rīgā līdz šim bijis tāds precedents. Redzējām, kā Konstanta kungs sarunājās latviešu valodā, bet baibas kuja ierēģu valodā. Turklāt izrādās, ka ierēģis bez papīra nesaprot, ko viņam saka. Konstanta kungs sola rakstīt visus vajadzīgos iesniegumus, lai netaisnība saistošajās noteikumos tiktu novērsta. Tomēr viņš pats atzīst, cerības uz pabalstu ir mazas, jo noteikumu grozīšana droši vien aizņems gadu. Četras istabas sekos līdzi, kā Konstanta kungam sokas cīņā Rīgas birokrātiem.